Labvakar! Labvakar visiem, kas man skatās. Mani sauc Sarma. Un nolēmu šodien uztaisīt video latviešu valodā saviem paziņām, jo tomēr mana dzimtā valoda ir latviešu valoda. Es esmu no Latvijas, dotā momentā dzīvoju Anglijā. Ļoti gribās atpakaļ uz Latviju, jā, es domāju, ka pienāks tā diena, kad noteikti atgriezīšos, bet no dotā momentā dzīvoju, jā, tālienē, bet kāpēc esmu šodien nolēmus ar jums parunāt, jā. Tātad gribu izstāstīt jums par tādu nevisai garu, tādu manu vēsturi pieredzi ar kompāniju, ļoti interesantu kompāniju, ļoti kompāniju, kas man ļoti iedvesmo par kompāniju Vilavī no Krievijas, no Taigas. Kāpēc tieši par šo kompāniju? Gribu mazliet pastāstīt vēsturi, kā es līdz šai kompānijai nonācu. Nu, teikšu tā, gadus trīs atpakaļ. Man sākās ļoti nopietnas veselības problēmas. Protams, tad, kad mums ir kuram, kad sākās kaut kādas nopietnas veselības problēmas, mēs sākumā īsti nesaprotam, no kā un kāpēc, kas īsti notiek, jo jūs visu laiku esat jūties labi, jums ir pārējām enerģija bijusi, jā. Un pēkšņi vienā dienā jūs sakat pamazām justies, kad jūsu enerģija pazūd, ap pulkstens vieniem jūs vairs nevarat normāli pastrādāt, jums ķerās kājas, jūs esat piekus, jums sāk tecēt katru dienu asins pa deguni, ja? No rītiem jūs pamostaties, jums seja ir piepampusi, acis ir aizpampušas, no malas cilvēks skatās uz jums un domā, ka jūs esat nodzērusies līdz baltām pelītēm, bet jūs pati zinat, ka jūs nesat lietojis alkoholu. Es nezinu, tā pēdējo reizi varbūt glāzi šampanēt pirms 6 mēnešiem, bet jūs seja ir sapampusi. Kā es pēc 6 stundu darba jums tā sapams, kad nevar atnākt mājās, jo nevar uzvilkt apavus. Ja? Un, protams, rodās jautājums, kas ar manim notiek, kas ir galīgi aplam un kāpēc, ja, tas tā notiek. Un, protams, tam mēs ejam pie ārsta, un mēs sakam meklēt šos iemeslus, kas ir noticis, kas ir izmainījies, bet tas ceļš nav tik vienkārši, mūs sūta no viena uz otru, no viena uz otru, ja, un tādā veidā īsti nevar atrast, kas tad ir pa vainu, ja, no vienām analīzēm izrādās, ka tā var būt ir leikēmija, no otrām analīzēm, nu tā var būt ir laimas slimība, bet beigu beigās pēc divu gadu meklējumiem izrādās, ka tas tomēr ir saistīts ar aknām, jā, un līdz ar to tas ir nopietnas aknu vīrus, kurš tātad sēd aknas, jā, un var pāriet arī uz cirozi. Nu, neko, nekāds patīkamais atklājums katrā ziņā. Nu, man paveicās, jo tanī mirklī, kad es nokļūšu slimnīcā jau ar savu prognozi, Slimnīcā bija kolēģi, tātad mediķi no Oxford pētnieciskās laboratorijas, kas tieši strādā ar apnu problēmām, un viņi savukārt man ieteica izmēģināt, kad Anglijā ir parādījušās jaunas, tātad dabas produkts jauns, ar kura palīdzību var atjaunot aknu darbību pamazām, attīrot aknas. Un viņi man piedāvāja izmēģināt šo produktu. Nē, es tādu pie sevis nodomāju, nu, protams, izmēģinājumu trusīts, bet, nu, kāpēc nē? Nu, kāda starpība, nu, kā tu galu galā nomirsti, vai ne? Vai nu no zālēm, vai nu no slimības. Un, protams, es piekritu. Izejot šo 3 mēnešu kursu, es sāku justies jau labāk, bet savukārt, tad, kad es uztaisīju analīzes, tad izrādījās, ka pēc analīzēm uzlabojumu nav. Un tas, ko man doktori jautāja, man pieņemsim tādu simptomu nebija, un es saku, nē, man viss ir uzlabojies, es jūtos daudz labāk, bet, nu, acīm redzot, tik ātri tas process nenotika. Nu, un tad es sāku meklēt pati ceļus un veidus, kaut kādus dabas produktus, ko es varētu lietot aknu satīrīšanai. Jo mēs visi zinām, ka akne ir viena no galvenajiem orgāniem, tas saucamā laboratorija, kura tad ar kuru iet viss, ko mēs apēdam, ko mēs izdzeram un kas notiek mūsu organismā, visas zāles, viss, kas ienāk mūsu organismā, iet ar aknu. Tad, kad tā laboratorija ir piekususi, tad mūsu organismā sāk rasties dažādas problēmas. Ja? Nu, teikšu tā, izmēģināju daudz produktus, vienu no pēdējiem kompleksiem, ko es paņēmu, tas bija 200 paundi,
Nu, ļoti žēl, varbūt kādam tas komplekss tiešām palīdzēja, bet man, diemžēl, absolūti nemaz. Nu, un tad notika tā ļoti interesanti. Man uzrunāja, man bijusi kolēģi no Latvijas. Viņa zināja manas problēmas, un viņa saka, tā, es zinu, tev patīk mārketings, es tev gribu piedāvāt biznesu, bet šajā biznesā ir produkti, kas tev varētu interesēt. Es no sākuma tajā visā neieklausījos, jo, ziniet, nu, dzīve mums ir palikusi tik ļoti skrejoša, es tā to tik nopietni nepaņēmu, bet pēc kāda laika es vienkārši, jā, izpētot šos produktus, domāju, jā, ļoti, man kaut kā ļoti asociējās tas, kad es visur dzirdēju un lasīju, ka tas ir šūnu līmenī. Atjauno šūnas, nevis kaut kā, nu tā tad noņem šo simptomus, bet tā tad atrod šo problēmu un strādā uz konkrēto problēmu, lai tā tad iznīcinātu problēmu un atjaunotu mūsu darbu, šūnu darbību. Ja. Un es sāku ieklausīties tajā, aizvien vairāk, un nu jau ir pagājuši 3 mēneši, kopš es lietoju šos produktus. Jā, un protams, arī es pievērsos šai kompānijai, jo es saskatīju ļoti labu iespēju strādāt no mājām. Bet nu, šoreiz nav stāsts par to. Šoreiz es tieši gribu pastāstīt jums, parādīt, ar kādiem produktiem šī kompānija strādā un varbūt, kas tad ir tik interesants tajā visā. Un kāpēc es esmu nolēmusi, kad pēc iespējas vairāk cilvēkiem ir jāiedod šī informācija. Tas, ko jūs darīsiet ar šo informāciju, tā ir jūsu brīvā izvēle. Un, protams, nu, citam patīk vieni produkti, citam patīk otri produkti. Un kompānijas, kas strādā tirgu, es domāju, viņām visām ir ļoti labi produkti. Ir tikai mums atšķirīgi organismi. Viens organisms vienu uzņem labāk, otrs uzņem otru labāk. Ja? Nu, līdz ar to mēs meklējam katrs savu. Nu, varbūt arī uzzinot par šiem produktiem, varbūt arī jums izdosies atrast savu. Jo pēc šo 3 mēnešu kursa, ko es esmu izmēģinājis uz sevīm, nu, varu jums teikt tā. Dotā momentā jūtos salīdzinoši labāk. Seja man vairs nav sapampusi ne no rīta, ne pēcpusdienā, ne vakarā. Nu, tagad ir jau vēls vakars, bet nu, nav jau vairs 18 gadi, kā es saku. Bet es nevaru teikt, ka es baigi varētu teikt, ka man es ļoti slikti izskatos. Es izskatos salīdzinoši labi, kā es izskatījos pirms 3 mēnešiem. Un nerunāsim par to, kā es izskatījos pirms 1 gada. Otrkārt, man ir atgriezusies enerģija, man ir atgriezies dzīves prieks, ja? Plusā es esmu atradusi kolosālu iespēju, kur es varu atkal darīt to, kas man tiešām ļoti patīk. Tātad strādāt ar cilvēkiem, palīdzēt cilvēkiem, veidot tātad kaut ko savu, ja strādāt pašai priekš sevim, plusā tas, ja. Un līdz ar to, jā, man aizvien vairāk interesē šī kompānija, un tieši tādēļ es gribu padalīties ar šo informāciju, varbūt arī kādam no jums, tas varētu būt ļoti interesanti. Es mēģināšu tagad parādīt jums īsi mūsu Latvijas websaitu, jā. Pamēģināsim mēs savienot ar ekrānu. Tātad ātri savienosimies ar ekrānu un paskatīsimies, ko es jums varu parādīt. Tātad kompānija Vila Vī. Kompānija Vila Vī. Kas tad ir pati kompānija? Kompānija tirgu ir jau salīdzinoši ilgi, jau 11 gadi. Šī ir Krievijas kompānija. Produkti tiek tātad ražoti no dabas, no skuju koku. No skuju kokiem pārsvarā, ja? Tātad skuju šūnas, ja? Kas tiek izspiestas sulā, un šī sula tiek tātad izmantota produktu ražošanā, tā saucamie poliprenoli. Arī Latvijā no skuju kokiem ražo poliprenols, tikai Latvijas egle satur daudz mazāku koncentrāciju šos poliprenols kā taigas egle. Tā ir vienīga atšķirība. Poliprenols ir poliprenols. Poliprenols strādā uz mūsu organismu šūnu, dod enerģiju, atjauno mūsu organismu, ja, un tātad ļauj mums dzīvot pilnvērtīgi, ja, atrisinot ļoti daudz dažādas veselības problēmas. Jeb atkal, ja mums ir jau šīs veselības problēmas, viņš palīdz tātad iziet no šīm veselības problēmām vai atjaunoties
pēc kaut kādām ķīmijas terapijām vai smagām operācijām. Nu, katram mums ir savas lietas, ar ko mēs saskaramies. Ja? Tātad kompānija ir no Krievijas, no Sibīrijas, no Taigas. Ja? Un Krievijā šī dotā momentā ir viena no visstraujāk augošajām kompānijām, marketing kompānijām. Gribu pārsvārdos pateikt, kad kompānija nonāca līdz šim marketinga statusam, jo patiesībā marketingā kompānija strādā tikai no 2015. gada. Tas nav nemaz tik ilgi, nav nemaz tik sen, kaut gan kompānijas vēsture ir jau 11 gadi. Tad mūsu prezidents saskārās ar šādu problēmu, kad viņa piemeklēja ļoti nopietna problēma, ļoti smags tātad insults. Un pēc šī insulta viņam bija gan atmiņas zaudējumi, gan kustību traucējumi, runas spējas, ja, un kustību spējas, ja. Un, protams, tā bija ļoti dziļa depresija, jo viņš bija biznesa cilvēks, un, lai cik tas nebūtu interesanti, viņš pat bija saistīts ar šo kompāniju. Bet mēs jau ļoti daudz zinām, ka mēs tie biznesa cilvēki taisam biznesu, bet bieži mēs neiedziļinamies ļoti vienkāršās lietās. Ja? Un tad, lūk, šī kunga draugs vienkārši teica, nu, bet tev ir jāpamēģina tie poliprenoli, nu, tie ir tie, kas tevi var pacelt, ja? Un tad, kad viņš sāka tiešām pastiprināt lietot šos poliprenolus, to pašu mūsu ekstru, kas ir tieši 85% poliprenolu iekšā, tad viņš atjaunojās, viņš sāka atjaunoties, un dakteri viņam teica, mēs nezinām, ko tu tur dzer, bet tavi rezultāti uzlabojās ar katru dienu, un tas ir galvenais, tam manis pēc dzer, ko tu gribi. Un tieši tad, kad viņš nostājās atkal uz kājām, kad viņš varēja staigāt, viņš varēja atkal runāt, ja, viņš atkopās, viņš saprata, ka jebkuram cilvēkam ir jādod šī informācija, jebkuram cilvēkam mums ir jāpastāst, kad ir šādi produkti, kas var jebkurā situācijā cilvēkam palīdzēt. Ja. Ir jautājums, vai mēs to pieņemam, vai mēs to nepieņemam. Vai mēs tajā saskatām kaut ko priekš sevi, vai mēs nesaskatām, ja? Tā kā, jā, katram ir pilnīgi, nu, savs redzējums, un tā nav lieta, ko mums vajadzētu kādam uzspiest. Mēs dodam vienkārši informāciju par konkrētiem produktiem, un cilvēks pats izlēma, vai tas viņam interesē vai nē. Nu, labi, paskatīsimies, ātri iziesim cauri tieši produktiem. Gribu jums šodien parādīt tikai Eiropas tirgu. Tātad varu pateikt ļoti īsi par kompānijas produktu tirgu kā tādu uz doto momentu. Tātad Krievijas tirgu ir absolūti visi produkti certificēti. Mēs varam pasūtīt tātad arī no Krievijas, jo mēs esam internetā, un mēs zinām, mēs internetā varam pasūtīt no jebkuras valstis. Bet mums ir tātad ļoti strauji tātad attīstās Eiropa, līdz ar to Eiropā ir ļoti daudzas frančīzes. Ja? Galvenā noliktava ir Bulgārijā, bet arī mūsu mazajā Latvijā ir jau noliktava, un mēs arī no Latvijas varam pasūtīt preci. Ja? Līdz ar to tas ir daudz lētāk nekā no Krievijas. Tikai Latvijā nav gluži visiem produktiem certifikāti, un es parādīšu, kuriem tad ir šie certifikāti. Vēlāk tiem, kam būs interesi, varēsiet apskatīties, kas tad ir Krievijas tirgu, un palasīt paši. Savukārt, mums ir arī pārstāvniecība Āfrikā. Āfrikā ir salīdzinoši daudz produktiem jau certifikāciju, un mums ir pārstāvniecība Amerikā. Amerikā dotā momentā ir trijiem produktiem certifikācija. Tā kā, ja ir draugi, jebkurā pasaules malā, kompānija piegādā preci uz jebkuru valsti. Tā kā nav absolūti nekādu problēmu ar produktu piegādiem. Tad, nu tā, paskatīsimies mūsu Eiropas tirgu, kas tad mums ir Eiropas tirgu atrodams. Nu, pirmais no produktiem, kas tiešām ir tā vērts, kuram ir vērts pieskarties, tā ir mūsu ekstra. Tieši šis produkts ir tas, par ko es dotā momentā runāju, kurā ir iekšā tātad šie 85% poliprenoli. Jā, tātad skuju reģenerācijas kompleks, ja, no skuju sulas. Vienā šādā pelītē ir apmēram 1 tonna skuju. Ja mēs tā skatāmies, ja, tad es sev reizēm uzdodu jautājumu, vai es varētu mēnesī apēst 1 tonnu skuju?
Vēl ir jautājums, vai mans organisms būtu spējīgs paņemt to, ko es varu sašķēdīt ar ūdeni, ja to pipetīti, ja, un izdzert no rīta, un es zinu, ka mana šūna to noteikti saņems, jo tas ir pēc tādas tehnoloģijas izveidots, ka mana šūna var paņemt to, ko es viņai iedodu. Ja. Tā kā, jā, šeit zem katru produktiņu jūs varat atvērt un ļoti sīki latviešu valodā visu izlasīt. Es vienkārši vairāk netērēšu laiku, jo mūsu produktu vēl ir diezgan daudz. Tad tā, runājot par produktu Teo. Teo ir tāds produkts, kas vairāk ir domāts cilvēkiem, kas grib nomest kādu lieko kilogramu. Nu, netieksim, ka tur ir diēta vai kaut kas tāds, bet vairāk tā kā viens ēdienreiz aizstāšanai. Nu, pati es esmu izmēģinājusi arī uz sevi pa šiem 3 mēnešiem, jo es arī biju tā kā apvēlusies, nu, vēl joprojām vajadzētu nomest, ja. Tad Teo vairāk ir tā kā aizstāšanai, un es aizstāju brokastis. Es sajaucu ar ogām, blenderēju, sablenderēju, un uztaisu tādu kokteili, brokastu kokteili, vienu paciņu Teo un ogas, ja. Un no rīta izdzeru darbā, aizskriešu uz darbu, un tad apmēram man sāk gribēties ēst ap 1:00, 2:00. Un 2:00 es beidzu darbu, un tad jau es varu tā atnākt mājās un tā godīgi normāli paēst, tā kā man gribās. Nu, un vakarā tad es varu kaut ko tur paknaksīties uz zaļiem salātiem vai kaut ko tādu. Nu, 3 mēnešos mans rezultāts ir 7 kg. Nu, ne daudz, ne maz, bet, nu, salīdzinoši es daudz vieglāk tiek iekšā jau šādās tādās savās drēbēs, jā. Tas runājot par Teo, arī vairāk palasīsiet un vēlāk es taisīšu. Tātad aprakstiņus par katru produktiņu atsevišķi, kur mēs runāsim tieši par katru individuāli. Runājot tagad tā, pieskarsamies divām tādām ļoti interesantām lietām pie zobpastām. Nu, zobpasta ir tā lieta, ko mēs lietojam katru dienu, jo nu tā ir ikdiena. Ja? Tad mums ir divas. Viena ir zelta, viena ir melna. Zelta ir vairāk domāta, ja jums ir kaut kādas problēmas ar tātad ar smaganām, vai nu smaganas ir jūtīgas, vai nu ir asiņošana, vai kaut kas tāds, jo arī šajā zobpastā ir polifenoli. Līdz ar to viņi stiprina smaganu šūnas, ja, pārstājās asiņošana, man arī bija tāda problēma, to tā momentā nekādas asiņošanas man nav, no rītiem es aizēju uz vansistabu, es nejūtu asins garšu mutē, ja. Līdz ar to, jā, man atliek tikai iztīrīt zobus un viss ir kārtībā. Savukārt melnā vairāk ir domāta no tiem, kam patiek ļoti balti skaisti zobi, viņa ir vairāk kā balinoša, ja, arī dod šo svaigo efektu un ļoti iecienīta starp citu. Nu, pati varu paslavēt šo kafiju. Brain, tātad tā ir kafija ar brain kofiju, viņa saucās, tas ir, nozīmē, ka viņa ir klāta smadziņu eļa. Un viņa ir arī klāta kokosriekstu, nu tātad no kokosriekstu pulvers, ja. Tā ir pirmā kafija, dabīgā kafija, viņa ir arabi kafija. Patiesībā ļoti garšīgi, ļoti aromātiski, un pirmā kafija no dabīgajām, ko es varu iedzert bez cukura, ja bez saldinātāja, jo pārsvarā es te izdzeru bez nekādām tur piedevām, bet kafijai man vienmēr gribās, nu, vismaz vien karotīt cukuru vai saldinātāju, tad šī ir tā kafija, ko es varu iedzert bez saldinātājiem, un tiešām ļoti labi uztur enerģiju. Jā, man arī kolēģi, tie, kas ņem visi slavē, kad jā, pat tādi, kas vispār nedzer dabīgo kafiju, ir sākuši lietot šo kafiju tikai tāpēc, ka viņiem viņa garšo. Nu jā, tas būtu pa kafiju. Tad vēl ir tāds interesants produkts, Taiga 8 Blend. Kas tad ir interesants ar šo produktu un kas viņā ir iekšā? Ļoti labi paceļ imunsistēmu. Viņā sastāvā ir 6 ļoti spēcīgas taigas ogas, augsts piestra sula. Viņa nāk šādās paciņās un vienā iepakojumā ir 3 paciņas. Ja. Var lietot kopā ar jebkuru no mūsu produktiem. Ja. Ļoti labi strādā uz imunitāti. Uz labu enerģiju, jā, un nu pati lietoju. Man īstenībā jā, jāpieņemsim ekstru man vienu nevisai garšo, jo viņai ir izteikta šī skuju garša, nu kā nekā, nu skuju sula, jā. T
tāda savienojot ar šo sulu kopā, es viņu varu ļoti normāli abas kopā izdzert. Ja? Tā, tas būtu pa blendu. Nu, tad jā, tiem, kam gribas izskatīties labi un skaisti, ja, ir sevišķi pēc gadiem 40, mums ir tās saucamās 30 minūšu maskas ar lifting efektu, bet iesaku jaunajām meitenēm, līdz 40, nu vismaz līdz 30, nelietot šo masku. Jo tas nav vajadzīgs pirmkārt. Otrkārt, jā, viņas sastāvs ir tāds, ka viņš ir vairāk domāts tomēr nobriedušai ādai. Un ļoti daudz tīņi, kam ir pumpas, jā, ne tikai tīņi, bet jaunas meitenes pēc dzemdībām izmainās tātad struktūra organismā un parādās dažādi izsitumi vai pinnes uz sejas. Liekot šo masku, ir gadījumi, kad rodās mazliet apsārtums, jo viņa ir par stipri tik jaunai ādai, saprotiet. Un līdz ar to es iesaku šo masku lietot pēc 30 ap 40. Savukārt jaunajām meitenēm ir divi citi produkti, kas strādā unikāli uz tātad attīrīšanu, uz ādas uzlabošanu, tas ir meetups un sejas serums. Jā, par šiem produktiem, bet meetups mums vēl nav Latvijā laikam. Es sūtu viņu no Krievijas, bet jā, tie divi produkti ir unikāli, sakārtojās uzreiz. Šeit ir tā saucamā brain oil, jā. It kā izklausās tā ļoti interesanti, latviski sakot smadziņu eļļa. It kā ir izstrādāta, lai uzlabotu tā tad mūsu atmiņu. Jā, enerģiju. Es viņu lietoju kopā ar zaļiem salātiem, man ļoti garšo. Viņai nav ne garšas, ne smaržas, ne krāsas, ja viņa ir pilnīgi caurspīdīga, iegūta no divām dažādām kokosu riekstu šķirnēm. Ja. Ļoti labi strādā tātad uz organismu cilvēkiem, kas arī tātad iet uz dažādām diētām vai pāriet uz keto dzīves veidu, viņa aizstāja tātad, kas notiek organismā, ja mums ienāk šie sliktie tauki, saucamie, ko mēs apēdām ar cūgaļu, ar eļļām, ar taukām, ar taukiem, ar viskaut ko, savukārt, ja mēs lietojam papildu šo eļļu, tad viņa aizstāj šos sliktos taukus, ja? Jo mums organismā ir vajadzīgs taukvielas. Es atvainojos, par daudz runāju. Ir vajadzīgs šis taukvielas, ja? Un līdz ar to šī eļa ļoti labi to aizstāja. Nu, plusā, noskatīsimies, kas notiks ar atmiņu. Man atmiņa ir diezgan slikta. Nu, noskatīsimies, domāju, tās lietas tik ātri nenotiek atmiņa atjauno tik ātri. 3 mēnešus neizdosies. Bet, nu jā, nu, uz priekšu tad redzēs pastāstīšu. Vēl ir ļoti interesants projekts, Taiga 8 Splash, ja. Viņš ir smidzināms zem mēles, ja. Ļoti ātras enerģijas avots. Ja. Neiesaku lietot cilvēkiem, kam ir paaugstināts asinsspiediens, jo jūs saprotat, ja jums ir augsts asinsspiediens un jūs ļoti strauji paaugstināt enerģiju organismā, jums var rasties diskomforts un jūs varat sabīties, ka produkts ir kaut kas, nu, nav vai nu naturāls vai kaut kādas problēmas, bet tas var izsaukt tikai tad, ja jums ir paaugstināts asinsspiediens. Tāpēc, jā, cilvēkus, kam ir augsts asinsspiediens, mēs neiesakam lietot šo produktu, jo viņš vairāk ir tiem, kas ir ar zemu asinsspiedienu, kam ir šis nogurums, ja, vai nu arī ļoti, ļoti mazās devās, tad ir jālieto, ja, salīdzinoši. Pašiem ir jāizjūt produkts noteikti, ja. Tā, šis ir tas saucamais, ko jau pie kā jau es pieskāros, ja, mūsu sejas serums, tiešām ļoti labs, es jau no seniem laikiem es teikus, ka no Krievijas nākošā kosmētika īstenībā ir ļoti kvalitatīva un ļoti laba. Arī šis serums, viņš ir mitrinošs, viņš uzsūcās momentā, nav pilnīgi nekādu taukvielu efektu, ja. Āda paliek tāda pilnīgi daudz savādāka, ja viņš ļoti labi mitrina ādu, tieši mitrina, un ja lieto kopā ar mitāpu, viņš pat, nu, var redzēt pēc mēneša jau rezultātu, ka pat, ja ir kaut kādas no pinnēm radušās, nu, kā mēs redzam, kādreiz uz sejas ir tā kā tādas rētiņas, ja, ja arī, nu, pinnes, kad citā sāra, viņš ļoti labi iztīra, jo viņam, ir tieši šīs vielas, kas strādā uz ādu, uz matiem, ja, matis paliek spīdīgi ļoti labi ar mitapu, ja, un komplektā ar šo, viņš atkal savukārt ļoti labi strādā tieši uz seju.
Pieskaršos divos vārdos par šo līniju. Tā ir vesela līnija, tā ir gastoņa mamija, bet viņa vairāk ir domāta kā mājas kopšanai, ja, mājas kopšanas līdzekļi. Ko vienīgais gribu atzīmēt, šī komplektā ir nopērkamas tādas salvetītes. Viņas tā arī saucās unikālās tirišanas salvetes. Viņa ir tā kā mitrā salvete. Un ja nu jūs ejat, nu vai mazums uz teātri vai kaut kur, nu vai mazums ēdat pa ceļam, ceļojot, ja? Un kaut kas jums uzspil, tad ar šo salveti tiešām ar garantiju jūs momentā iztīrīsiet šo traipu, jums pat lāga nepaliks mitrums redzams, un jūs atrisināsiet šo problēmu. Viņas nav dārgas, bet viņas ir tiešām tā vērts, viņa var ielikt somiņā, viņa neaizņem daudz vietu, ļoti, ļoti labs efekts, ātri attīstīja. Nu, tātad tā ir gastoņa stone. Nu, teikšu tā, šis ir viens no arī ļoti populāriem produktiem, ko mēs iesakām, ar ko vajadzētu sākt. Jā, tā tad ekstra, taiga un nākošais būs mobil. Jā. Taiga 8 stone ir humīna kompleks, tā tad trīs dažādas humīna skābes šī preparātā ir iekšā, kas mums attīra visu organismu, visas šūnas, aknas. Jā. Un līdz ar to, nu, viņš tā kā ir jālieto. Visi produkti ir domāti apmēram mēnesim. Šis produkts mēs palietojam 25 dienas, vajadzētu taisīt 5 dienu pauzi. Un tad mēs jūtam, ja nu ir tā, ka tas mūsu organisms ir tik ļoti piesārņots, ka vajag vēl, tad mēs pēc tām 5 dienām lietojam atkal 25. Bet ja, nu, ja mūsu organismā ir daudz maz viss normāli, tad pilnīgi, ja divreiz gadā mēs šādu kompleksu izejam, jā, tās 25 dienas, ar to arī pilnīgi vajadzētu pietikt. Jā. Ja jūs esat slimnīcā un ir tātad bijis kaut kādi antibiotiku kursi, es pat parasti smejos un iesaku visiem beidzām mūsu vakcīnām, kas mums tagad ir jāveic, jā, ko mums uzspiež veikt. Ar šo produktu jūs varat ļoti labi iztīrīt ārā visas šīs te negatīvās vielas, kas nosēžās mūsu organismā, smagos metālus visus, ja? Viss, kas no antibiotikām nosēžās aknās. Šis produkts ļoti, ļoti labi strādā arī uz dažādām tām saucamajām zarnu sēnītēm, kas veidojās tieši lietojot antibiotikas. Jā, ļoti unikāls produkts. Runājot par nākošu, par Daiga Mobio, tad Taiga Mobio mums strādā vairāk, tā kā mums pat tagad ļoti daudz mediķi Latvijā interesējušies par šo produktu, jo šis ir praktiski viens no, nu, ļoti maz ir tādu produktu atrodami, kas strādā vienlaicīgi uz tātad trijām lietām, tātad uz kuņģa, tievās zarnas, resnās zarnas mikroflora, jo pārsvarā aptiekās varam atrast produktus, kas strādā tātad attīra resno zarnu. Kaut kas ir kuņģa, tātad sakārtošanai kuņģa mikroflors, un pat tievo zarnu kaut kā ir piemirsts, ja? Bet būtībā tievām zarnām ir ļoti liela nozīme, lai mūsu organisms ļoti, tātad, nu, lai viņš varētu strādāt aktīvi. Ja? Tad šis produkts ir tieši tās, kas strādā arī uz tievajām zarnām. Viņš tiešām stiprina zarnu šūnas, pabaro zarnu šūnas ar skābekli. Līdz ar to uzlabojās vielmaiņa. Jā, iztīra ārā visus tos, kas mums tur ir saķepis, jā, tais matiņos. Jo tad, kad nu, pārtraucās šī te vielmaiņa, tad ir tātad piesārņotas zarnas, ja viņas vairs nevar veikt šo vielmaiņu, tad šis produkts ir tas, kas iztīrīs. Nu, es esmu divreiz izglābusi sevi no ļoti nepatīkamām naktīm, tieši pateicoties šim produktam, kad man ir bijušas problēmas ar kuņģa sāpēm. Jo mēs zinām, tiem, kam ir problēmas ar kuņģi, tad kuņģa sāpes ir tiešām ļoti nepatīkamas, tā ir negulēta nakts, jo tad tu nevari neko, ne gulēt, ne staigāt, nekā tu nevari sev palīdzēt. Ja? Tad, pateicoties šim produktam, ja, šeit var redzēt te tāda te glāzīte. Ja? Nu, es lietoju apmēram trešdaļu, nu, tā kā tiešām sāp gandrīz pusi, pat varbūt vairāk ar ūdeni. Viņš garšo tā kā tāds rabarber kompotiņš. Ja? Nu, un pēc minūtēm 15-20 manas sāpes ir pazudušas, lai cik tas arī nebūtu interesanti, bet produkts strādā unikāli. Ja? To vajadzētu
turēt mājās, bet es domāju, aptieciņā. Otrs produkts, kas noteikti ir jātur aptieciņā, zinot mūsu dotā momenta situāciju ar visiem vīrusiem, koronavīrusiem vispār, ir tāds izstrādāts speciāli. Zinātnieki pagājušajā gadā ir izstrādājuši produktu, vairāk tā kā balstoties uz koronavīrusu, ja, vitenu. Bet viņš strādāja pilnīgi jebkādām saslimšanām, vai tās ir gripas, vai tie ir rotavīrusi, vai tie ir iesnas, vai klepus, vai kaut kas. Ja jums viņš ir mājās aptieciņā, ja jūs jūtat, ka jūs esat apslims, izlietosiet divas šādas te pipetītes, ja, un jūs jau nākošajā dienā varēsiet droši iet uz darbu. Bet būtībā viņu iesaka izlietot vienas piecas dienas, tas ir tā, tad jūs piecas dienas izdzerat, tur ir piecas devas, un uz mēnesi jūs pasargājat savu organismu no jebkādu tātad vīrusu, bacīļu vai visādu nu, draņķu, kas mūsos nāk iekšā, ja, iekļūšana mūsu šūnās. Līdz ar to, ja arī nu, kāds ir ielauzies, tad mēs varam paņemt atkal palietot bišku klāt, un tas viss ir daudz, daudz vieglāk apējams. Ja. Tā kā jā, šis ir otrs produkts, kas noteikti būtu jātur mūsu aptieciņā, vismaz ziemas periodā. Nu, tāda ir vēl tāda lieta, kā skrubis, meitenēm, kam patīk bišku pacīnīties ar mūsu, it sevišķi pēc 40, ka rodās tā saucamā apelsīna miziņa, ja, tad jā, šis produkts ļoti labi strādā. Nu, un vēl mums Latvijā ir pieejams šāds produkts, Taiga 8, Era Bom. Tie ir tādi kā enerģijas batoniņi. Vairāk domāti cilvēkiem, kas nevar sagaidīt no viens ēdienu reizes līdz otrajai ēdienu reizē. Gribās es lai kaut ko našķieties, un tam mēs sanašķējamies pa daudz. Mēs sēdamies visādas lietas, kam ir daudz kalorijas, tad apēdot vienu šādu batoniņu noteikti jums vairs negribēsies ēst, ja? Un jūs ļoti labi atrisināsiet šo te problēmu. Nu, lūk, tas mums ir tātad tie produkti, kas mums ir certificēti. Eiropā. Protams, šeit jūs varat paiet arī tālāk visus pa Krieviju paskatīties vai uzreiz uziet uz Krievijas tirgu. Šeit ir viss, ko jūs varat izlasīt, kas jums varētu interesēt, pastaigāt, atvērt, apskatīties viss, kas jums interesē par produkciju. Ja. Tā kā, ja nu kādam ir interese uzzināt vairāk par šo kompāniju, par šiem produktiem, droši rakstiet man personīgi. Jā, sakontaktēsamies, sapazīsimies, ja būs interesi palīdzēšu jums noreģistrēties, jo ir divi veidi, kā mēs varam noreģistrēties, mēs varam atvērt savu veikalu pirmkārt, un mēs varam būt tikai kā kompānijas pircēji. Ja jūs esat tikai kā pircējs, jūs pērkat produktu par tādu cenu, kāds viņš ir redzams veikalā. Visiem pilnīgi viena cena mums ir. Savukārt, ja jūs noreģistrējat viņu kā veikalu, jums jau parādās dažādas iespējas. Pirmkārt, jūs saņemat atpakaļ cashbacku. Ja jūs iepērkaties virs 50 punktiem, tur arī redzams katram produktiņam punktu skaits, to ļoti vienkārši jūs varat samest kopā. Ja jums ir 51 un uz augšu, jūs jau saņemat apmēram 4 kapēkām atpakaļ par katru šādu pirkumu, tātad cashbackā. Turpat var redzēt, katram produktam ir atšķirīga šīta cashbacka summa, un jūs varat paskatīties, līdz ar to viņa veidojās dažādi. Otram kārtam, kāpēc ir izdevīgi atvērt veikalu, jau, ja jūs vienreiz esat atvērs veikalu, jums nav, jūs neviens nerauj biznesā, jūs neviens aiz rokām kājām nevilks iekšā, ja, tas ir atkarīgs tikai no jums, ja jums pašiem radīsies interese, mēs izstāstīsim, kas tas tāds ir, kā to var darīt, bet, ja jums ir veikals, jums pietiek vienreiz gadā nopirkt sev un savai ģimenei reāls, normāls dabas produktus, jo šīs nav zāles, šie nav pārtiks bagātinātāji, šie ir reāli dabas produkti, 100% dabīgi, bez ķīmijām, bez cukuriem, bez nekādām piedevām, uz konkrētām tehnoloģijām, kas viņus saglabā ļoti ilgi, un līdz ar to mēs viņu paņemam absolūti dabīgi, 100% dabīgi, ja, tas ir ļoti svarīgi. Ja. Tā kā jā, tiem, kam ir interese, droši rakstiet man, un arī gribu divos vārdos pateikt. Ja nu pēkšņi, es vienkārši zinu, tikko biju Latvijā,
un mana meita ir Latvijā, un mana meita gandrīz atlaida no darba. Viņa bija spiesta ar negribot pret savu gribu iet vakcinēties, jo viņus četrus cilvēkus praktiski atlaida no darba. Un viņa aizgāja novakcinēties. Noteikti tā nesmuki, bet darīt var. Jā? Es pat nesaprotu, kāpēc tas ir vajadzīgs, bet nu, tā tad, nu, katrs mēs skatāmies no sava leņķa. Ja? Bet ja nu gadās ar jums tā, ka ja nu jūs esat pazaudējis darbu, nekrītat panikā, neesat pesimistiskas, uzrakstiet man, es jums parādīšu, kā jūs varat droši sākt strādāt lēnām no mājas, mēs jums visu iemācīsim, mums ir gatavas sistēmas, mums ir gatavi instrumenti, ar ko jūs varat sākt, mēs jums iemācīsim, kā tas ir vieglāk izdarāms, ja? Līdz ar to, nav panika iemesla, ir vienkārši, nu, jāskatās kaut kas jauns, ja, un jāsāk darīt, ja. Labi, pagaidām visu labu, jauku jums visiem vakaru, un uz drīz tikšanos, atā, atā. Mhm. Tā.